Principā es gribēju pateikt liels paldies visiem klātesošiem, kas ir atnākuši. Visiem, kas ir mūsu konferences atbalstītāji, kas ir kompānija Tīkļinsti, Salarbīnas, Latvia, Nacionālās kiberdrošības centrs, certificējuši, SOKS un viss pārējās lietas. Bet godības šī pasākums ir domāts kā platforma, lai vienkārši paraudzītos uz to, kas notiek konferences, lai jūs vairāk uzzināt par to, konferences noderē. Jūs vairāk uzzināt, ko tas tituls vēlaties, cik tas vispār maksā, kas ko piedāvā, kādas zināšanas, lai veidotu labāku platformu apmaiņai, biznesa kontaktu apmaiņai. I showed that in one of hundreds of examples we have on another slide. The brain is installed. I just added an additional layer of security. Everyone had a two-vendor strategy, two-vendor antivirus. This is a virtualizing defense through today. I'm an engineer. I'm not sales, I'm not a marketer. Atslēdzas vaļā. Brālēns nav nevarēja uzdāvināt, bet ģēperi varēja šifrēt. Un tad tāds maziņš šifrēšanas čips, uz kuru privāti atslēdzas. Un mums tomēr jāsako. Your name, your
your signature was today's date. Round of applause to you. It's your point. Divas rokas. One slowly to pocket. Collega's that trade. Vienmēr 3, bet drusciņos būt. Un skaties, šeit ir viens saspiest, mums kaut kas puškārētīgāks. To 5 aplās ļauj.